vērtēja armijas motociklus, jau tur BMW, Harley Davidson, ļoti daudz idejas paņēma no tiem motocikliem, inženieri, motociklus paši neražoja, bet inženieri strādāja atpiekš, nu teiksim, attīstīt. Un var teikt, uzreiz pēc kara parādījās šāds motociklus, Java Perax, bija pirms tam nedaudz savādāks Ogāris, bet nu, ļoti stipri līdzīgs. Un te jau var redzēt, teiksim, aizmugurēja amortizātora konstrukcija aizgūti no teiksim, BMW, Harleyam ir tāda konstrukcija bija. Nu šāda motocikla Latvijā bija salīdzinoši maz, sākumā viņa sāka. Kurā sāka ievest vispār savienībā? Tūlīt pēc kara. 50, nu 40 beigas jau nāca, 48. Gads jau sāk nāk tiekšā. Jā, informācija Latvijā, tad pirmā jau parādījās. Nē, esmu atradis tā. Jo, teiksim, šie trīs modeļi, ja tie ir 50, kad pirmā, otrā puse, viņi bija salīdzinoši vēl mās. Ja pie mums tik populārs sākās ar šo modeli, Padomju Savienībā ar 62. Gadu, tautā saucamā tā vecā, jā. Nu jau arī ražoja mazāks kubatūras motocikls 125 un 150 kubik centimetri. Šis konkrēti ir 150, 56. Gads, 50. Gadu vidū, ka jau, teiksim, tā saprecējās ar Čežetu, tad viņi sāka uzstādīt Čežetu zinēju. Nu, vizuāli viņi visi ir ļoti, ļoti līdzīgi, bet faktiski detaļas no viena otram nedara nekas. Visi ir kaut šim, teiksim, arī, nu visi ir pa kaut kā centimetri divi mazāks nekā tiem, jā, īsāks mazāks. Nu tad ir, jā, šis šo burtiski, kas šo nedēļu pabeidzu, cik nu varēja pabeigt. Šis ir tāds interesants Javas modelis. Zviedrijas armijas iepirkuma konkursā 62. Gadu vidū, teikt, Java vinēja konkursu. 2000 eksemplārus Java, šāds te ar slēpēm, interesants, tika piegādāts Zviedra armijai. Atkal viņš ir, teiksim, izgatavots speciāli tieši priekš armijas vajadzībām. Nu, tāds ļoti interesanti viena lieta, kas ir, ka labajā pusē divi heibeļi, netipiski. Ja, jo tev bija jādublē vadības ierīces tādī momentā, kad tev kājas atrodas uz slēpēm. Tātad tu nevar pārslēgt ātrums un nevar nospiest aizmugurējās bremzes. Tātad ātrums tev ir dublējās ar roku un aizmugurējās bremzes ir priekšējā bremzes un aizmugurējā. Ja tas ir tādī momentā. Par pamatu viņam ir ņemts sešdienu sporta motociklu šim te modelim un pielāgots, ja viņš ir, teiksim, ģenerātors ir, kas bez akumulātora, bez aizdedes atslēgs, nu kā armijā, ļoti primitīvs vienkārši. Pat kromētās detaļas ir vienkārši bija rūpnieciski, vienkārši bija tikai pārkrāsots, lai nebūtu spīdums, jā, kā jau nedrīkst būt. Slēps tagad, ne? Jā, slēps, šās gumijas ir jālaik, mani atlaidušās, jā, faktiski jābūt ir augstākām, jā. Viņām jābūt ir augstākām, un kā lai to viegli to gumiju nospiedus lai, tās gumijas vienkārši ir izstāvēt tāds, es jau, un izbūtē līkumus, nevarēja neko tā atrast jaunus. Nu jā. Tā ir problēma. Paldies. Jebap šitam malā vērķās, tam šo spriemojas atvīrīt. Paldies. Jā. Kādi jautājumi, Thank you.
Ali, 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 ali